Labdien! Mans vārds ir Jānis Girgensons. Esmu treneris, esmu garo distanču skrējis jau vairāk kā 10 gadus. Un šodien jums parādīšu iesaldīšanās vingrinājumus, pēc tam ar atsaldīšanās vingrinājumus. Bet sāksim ar iesaldīšanās vingrinājumiem. Pirmos, ko veiksim, tie būs stāvot uz vietas, apļuvēt vingrinājumu tie ir, iesaldot locītavus no potītes līdz kaklam. Pēc tam nākamie vingrinājumi būs dinamiskie iestiepšanās vingrinājumi, kurus pildīsim virzoties taisnus priekšu. Tā, sāksim ar locītāju iesaldīšanās vingrinājumiem, apļuveidu vingrinājumiem. To sāksim no potītēm, pēc tam pāriesim uz ceļiem, gurnlocītāju plecu daļu, pēc tam kaklis arī. Pirmais vingrinājums stāvot vienkārši kājas gurnu platumā un šādi novietojam pēdu uz pirksgala un veicam apļuveidu kustību šādi te. 5 līdz 7 reizes uz vienu pusi, pēc tam 5 līdz 7 reizes uz otru pusi. Nākamais vingrinājums pāriesim uz ceļiem. Attiecīgi, kājas noliksim gurnu platumā, rokas novietosim virs ceļiem un veiksim riņķveida kustības ar ceļiem. Sākumā uz ārpusi veidojam riņķveida kustību, pēc tam uz iekšpusi. Uz katru pusi 5 līdz 7 reizes. Pēc tam pāriesim uz gūžas locītavu. Pirmais vingrinājums, kā mēs iesildīsim gūžu, būs pārliksim svaru uz vienas kājas un otru kāju salieksim un izvērstīsim uz aizmuguru. Un šādi te. Ja līdzsvars ir nepieciešams papildus līdzsvars, varam pie kaut kā pieturēties. Ja nav nepieciešams, varam droši šādi te. Ar vienu kāju sākumā vēzējam uz ārpusu. 5 līdz 7 reizes pēc tam uz iekšpusu to pat kustību. Nākamais vingrinājums gurniem, kājas gurnu platumā, rokas uz gurniem un griežam pašas gurnas uz riņķi. 5 līdz 7 reizes uz vienu pusi, pēc tam 5 līdz 7 reizes uz otru pusi. Nākamais vingrinājums iesildīsim muguras lejas daļu. Sakartosim rokas, plaukstus novietosim uz pleciem, ar taisnu muguru un taisnām kājām lieksimies uz priekšu un šādu veiksim apļuveidu kustību. 5 līdz 7 reizes uz vienu pusi, 5 līdz 7 uz otru pusi. Nākamajā vingrinājumā iesildīsim plecu locītavus. Pirmais, rokas taisni un veicam mazus aplikšus. Ar plaukstām zīmēm gaisā mazs aplīšas uz vienu pusi un uz otru pusi. Pēc tam pārējām uz lieliem apļiem, atkal uz vienu pusi un uz otru pusi. Nākamajā vingrinājumā iesaldīsim kaklu. Tādēļ kaklu pastiepsim uz vienu pusi, uz otru, uz priekšu. Un tagad veiksim lokveida kustību. Uz sānu, lejā un uz otru sānu. Un atpakaļ. Turpināsim ar dinamiski iestiepjošiem vingrinājumiem. Pirmais vingrinājums, speram solis priekšu un pievalkam celu nedaudz klāt. Iestiepumu uztaisam īsu tikai pāris sekundes un netaisam ātru. Nākamais vingrinājums virzoties uz priekšu, satveram pēdu aiz muguras un papēdu pievelkam pie dibenu klāt. Spēram solis priekšu un paņemam otru kāju un otru kājas papēdu pievelkam klāt. Un šādi pārmaiņas vienu un otru. Nākamais vingrinājums. Balsta kāju nedaudz ieliecam, otru kāju izmetam priekšā taisnu un tikā ar lokveidu kustību cenšamies pieskarties papēdu. Pēc tam atpa laukšā. Nākamais vingrinājums. Saliekam papēžus kopā, kurngalus izvēršam uz ārpusi un viegli noliecamies uz priekšu.
Solis paras priekš un tagad pūngals saliekam kopā, papēršu izvērsam un atkal uz priekšu. Nākamais vingrinājums. Spēram soli uz priekšu, rokas kopā un uzsēsim nelielu iekupienu. Atkal nākamais solis priekš, rokas uz aizmuguru un izpētīt. Šie bija ieslidīšanas vingrinājumi, kurus varat veikt pirms skriešanas droši jebkurā brīdī. Galvenais iestiepumu neturiet pārāk ilgu, neveiciet asu, jo jūsu muskuļi nav iesiluši, tiem ir vēl nepieciešams darbs. Statisko stiepšanos pildiet pēc paša treniņa.